Re! Viss ēters ir te! Startējis jau 8. Sabiedrisko mediju labdarības maratons Dod 5, un šogad tas aicina ziedot, lai veidotu pilnvērtīgāku to cilvēku ikdienu, kur saskārušies ar redzes, dzirdes vai kustību traucējumiem. Turpin kolēģis Ģirds Zvirbuls. 5, 4, 3, 2, 1. Nu tā! Pulkstens ir nedaudz pār 12, un kārtējais labdarības maratons Dod 5 nu pat ir sācies. Kolēģi no Latvijas Radio 5 jau ir studijā un atradīsies šeit nākamās 6,5 dienas. Taču jūs visi varat internetā pasūtīt savu dziesmu, noziedojot 5 eiro, vai arī nākt šeit pamāt un noziedot šeit ziedojumu lādītē. Šī gada labdarības maratons Dod 5 veltīts vides pieejamības problemātikai cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem. Saziedotie līdzekļi tiks izmantoti pacēlāju un uzbrauktuvu ierīkošanai, cilvēku dzīvesvietu labiekārtošanai, tehnisko palīglīdzekļu iegādai un citām līdzīgām vajadzībām. Tā vides pieejamība tas jau nav vienam vai divam cilvēkam, kas pārvietojas ratīkrēslā. To izmantoja vecāki gadagājami cilvēki, jauni cilvēki ar maziem bērniņiem un cilvēki ar invaliditāti, un kopumā tie ir apmēram 85%. Tā principā mēs to darām paši sev. 30-gadīgais Voldemārs, kurš visu mūžu pavadījis ratiņkrēslā, atzīst. Laika gaitā pilsētvide ir kļuvusi daudz pieejamāka, taču vēl ir daudz ko uzlabot. Šis ir tas grūdienis, lai mēs arī vairāk sāktu pievērsties vides pieejamībai. Un lai uzņēmēji arī valsts iestādes arī vairāk, teiksim, uzlabotu pieejamību. Doma laukumā stikla studijā darbosies Latvijas Radio 5 DJ Magnus Eriņš, Elīna Baltskara un Linda Samsānova, kuri 6,5 dienaktis tiešraidē atskaņos tikai par ziedojumiem izvēlētas dziesmas. Savukārt Toms Grēviņš šogad kļūs par skrienošo DJ. Tas nozīmē, ka es skrienu katru dienu 42 km. Kāds uzņēmums par šo vienu skrējienu ir ziedojis vismaz 10 000 eiro, un es tāpat visu laiku esmu saitē ar stikla studiju. Un jau pirmajās minūtēs pie ziedojuma kastēm dodas cilvēki. Kāds iesludina papīra banknoti, cits visu gadu krājas sīknaudu. Cik tur ir iekšā? Tur ir apmēram 20 eiro. Tas ir katru gadu tradīcija mana nomai krāt. Tagad jau daudz sanāk ar karti norēķināties, bet visu, kas ir skaidrā naudā, tas aiziet vienmēr. Dod 5 kastītē un tā katru gadu. Ziedot iespējams gan klātienē ar skaidru naudu vai karti, gan Dod 5 mājaslapā pasūtot dziesmu par 5 eiro, gan ziedojumu portālā Ziedot LV. Labdarības maratons turpināsies līdz 23. decembrim. Ģirds Zvirbulis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.